Latvijas darba devēja konfederācijas rīkotajā diskusijā par valsts nodarbinātības politiku, kas notika trešdien 9. janvārī, klātsevišie uzņēmēji pauda vairākus viedokļus par to, kāpēc valstī pastāv bezdarbs. Sie Latvāņu valdes locekla Agita Kalniņa pauda viedokli, ka viens no galvenajiem bezdarba iemesliem ir tas, ka nabadzības dēļ jauniešiem no laukiem nav iespējas doties uz Rīgu, lai iegūtu pienācīgu izglītību. Liela daļa to bērnu, kas beidz vecām skolu 9. klasi, viņiem nav iespējas aiziet mācīties. Viņiem trūks naudas ceļam, naudas dzīvē Rīgā, naudas ko ēst. Viņiem nav šī iespēja aiziet un izmācīties. Un viņi paliek vietējā cimta. Viņi kļūst par tās 9. Kategorijas darbiniekam, kas ir zemākā līmeņa, bez izglītības. Viņi aiziet uz kazu fermu pastrādā, viņi aiziet uz trušu fermu pastrādā, viņi nāk uz gatavu pastrādā, tad viņiem apniek. Un tad viņiem jau aiziet tāds riņķis, ka viņi neredz vairs savu attīstību. Un viņi sāk, nu dzer, viņiem ir savas piezīmētās intereses, un viņiem nav šī izaugsme lielā mērā. Līdzīgu viedokli pauda arī Sijā Krauzers vadītājs Andi Saraks, kurš sacīja, ka jauniešiem vēl 9. Klasē neesot nekāda priekšstata par to, ko viņi dzīvē vēlas darīt. Bezdarbu, es gribētu teikt, ka bezdarbnieks rodas savu pamatskolā. Ja mēs runājam par vidēju izglītību, tad es gribētu teikt, ka bezdarbnieks rodas pamatskolā. Tur jāroda, es varbūt minēšu vairāk tās lietas, ka tas nenozīmē to, ka tas ir varbūt nodarbinātības valsts aģentūras padotīgākums jautājums, tas varētu būt biežāk kā arī izglītības ministrijas un to iestāžu pakļautības jautājums, jo, tiksim, jaunietis, kurš pabeidz pamatskolu un nespēja izvēlēties profesiju, iesēžās vidusskolas solā, un tad, kad es uzdodu jautājumu 10. Klases jaunietim, kāds ir viņa mērķis pēc vidusskolas, kad 50-60% jauniešu vispār nesaprot, kāpēc viņš tur ir. Savukārt Sijā Akvaparks izpildu direktora Velta Lasmane akcentēja motivācijas trūkumu pieaugušo bezdarbnieku vidū. Skaitās 98 pārdevēja bezdarbnieki, bet tai pašā laikā, kad uzņēmums lūdz nosūtīt tīrus pārdevējas darbam, pieņemsim vasaras sezonā, ja tā uzņēmē, kaut gan nodarbinātības dienas nosūta, neatnāk ne viens cilvēks. Mūsuprāt, šāda situācija nav pieņemama, jā, un ja cilvēks saņem valsts pabalstu, pieprasa to pabalstu, daļā arī nepieprasa kaut kā iztiek citādāk. Tātad ir jānodrošina kontrola par to, vai viņš izmanto tās iespējas, ko viņam piedāvā. Šie cilvēki apzināti nevēlas izmantot šīs iespējas, jo ņemot vairāk to, ko teica citiem pārstāvi, arī kuriem pārstāvi šeit dzīves izmaksas mūsu valstī cilvēkiem ir visai dārgas, ja? Un transports ir ļoti dārgs. Un ja pieņemsim cilvēkam piedāvā darbu kaut vai par 200 latiem uz rokām, ja? Ja viņam 70 vai 80 latus ir jāpatērē ceļā, ja? Un ņemot vairāk, ka viņam tomēr ir ģimene, mēs gribam, lai mūsu Latvijas iedzīvotājiem būtu ģimenes. Tas slieksnis, ko viņš var saņemt, noteiktos apstākļos, viņš ir krietni zemāks par to, kas vajadzīgs dzīvei.